Carnikavā slēpošanas un aktīvās atpūtas centrā Zibeņi 2 dienu garumā norisinājās kamanu suņu sacensību Baltijas kausa 2015 noslēgums. Sacensībās tika pārstāvēts 6 valstis, vairāk kā 100 sportisti un viņu suņi. Skatītāji varēja vērot ne tikai tradicionālos kamanu suņus, Sibīrijas haskijus, Aļaskas malamutus, bet arī vācu aitu suņus, veimāriešus, kā arī citus šķirņu un bezšķirņu suņus. Es piedalījos Nordic disciplīnā, kur braucu ar Sibīrijas haskiju un ar divriteni, un šodien tiešām veicās labi, jo ja vakar es paliku 3. vietā un bija 7 sekundes līdz 2. vietai, tad šodien es vinnēju un dabūju 2. vietu. Un tiešām, jo suns skrēja krietni labāk, jo šodien ir vēsāks nekā vakar, jo vakar bija saule, un manam sunim nepatīk siltums, un līdz ar to šodien gāja krietni labāk. Populārākā disciplīna Baltijas kausa posmos ir bikedžorings, kur komanda veido velobraucējs un suns. Carnikavā bikedžoringa pārstāve veica 5 km garu trasi. Ātrums šajā disciplīnā ir liels, un tās pārstāve centās trasi nobraukt ātrākā 10 minūtēs. It was really fast trail. Tā bija patiešām ļoti ātra trase. Ne tik viegla dēļ tās daudzajiem kalniem un lejām, bet mans suns strādāja patiešām labi. Šodien man bija ļoti labs laiks un vakardien arī. 9 minūtes 5 km distancē, tas ir labākais laiks no visām klasēm. Velokomanda disciplīna, kurā startēja pajūga ar suņiem, priecēja līdzjutējus ar ātrumu un teicamu komandas darbu. Savukārt aizvien lielāku popularitāti iegūst canicross, jeb skriešana ar suni, braukšana ar skūteru 1 un 2 suņu skūteru klasēs. Bet viena no emocijām bagātākajām disciplīnām bija bērnu canicross. Tā viņi saprot pārstāv, ko es saku, pa labi, pa kreisi, uz priekšu ātrāk. Arī, piemēram, ja man vajag sabremzēt, viņi arī pabremzē un pagaida. Bet dažreiz viņi vienkārši grib skriet un negaida. Sacensībās var piedalīties ik viens, kam patīk aktīvi pavadīt laiku kopā ar savu suni. Tomēr nevar aizmirst, ka kamanu suņu sports ir komandas darbs. Daudz laika un pūļu nepieciešams, lai sportists atrastu savas suņa motivāciju skriet un startēt. Šādas sacensības Carnikavā notiek jau 3. reizi, pakāpeniski kļūstot par tradīciju. Zana Zemniece, Didis Pučs, TV Spektrs.